Vai viņš... Nu, vienkārši ponta pēc. Šitas ir... cik ir? 22 gadu vecs uzvalks. Man ir retro sēdeklis. Bet izskatās kā jauns. Izskatās, ne, un sēdeklis manis dzīvi un SSR. Tā kā tas ir... Klasika. Klasika, jā. Tā kā vismaz kaut kas retro. Pasākums notiek šeit. Rožu laps. Kā? Pasākums. Šī ir mūsu programmiņa. Tu varēsi izlasīt? Es filmēju. Kurā tiks apbalvots labākā velosipēda īpašnieks, labāko kostīmu īpašnieku dāmu gan kultu konkurenci. Tātad braucīt, vairāk kā par 2-3 minūtēm. Labvārdi, ka mēs visi dodamies tur aiz mašīnas un dosimies arī ceļā, lai nonāktu šīsdienas galā. Ingus! Pirmais, ko gribu pateikt, lūk jūsu priekšā stāv brīnumainies iedgars. Aplaus viņam! Tas ir Čaudži! Viņamās bija mašas, ir viņa galvas. Kad jau kāds neatrās mašas, ko es pirmīs nolasīju, tad viņš viņu zina no galvas, sekojies viņam. Viņš savukārt sekos, lūk, mūsu brīnišķīgajai policijai, kuri mūs vedīs un rādīs ceļumi. Un tātad mēs neviens nekur neapmaldīsimies un neviens, cerams, arī nekur nedodarīs pāri. Tātad gribu atgādināt arī no tādas lietas, ko jūs varbūt atgādināt, ka varbūt bet tas būs kā 18. Tātad pēc spīdu brauciena, kā galā... Protams. Viņš pāri. Es gribēju pagaidīt, kur tu esi vienkārši. Rūd. Nu, finiers solīgi kaut, finiers, ne, bet šitos prieskartonu kaut vai. Bībetinētu. Šī ir graudi jau, ja pasāk. Tā, jē, to pusi brāk. Papuļo bruģi nebija brāc, bet taisnāk pa asfaltu.